Angiogrāfijas un sirdskaterizācijas laboratorijas 10. jubilejā Daugavpils reģionālajā slimnīcā atzīmēta ar svinīgu sēdi. Te vienu vietu jaunākos pētījumus par sirds un asinsvadu saslimšanām prezentēja vadošie kardiologi no visas Latvijas, bet Daugavpils pilsētas domes un slimnīcas vadība ar pateicības rakstiem apbalvo ilgadējos laboratorijas darbiniekus. Ārsti uzsver tehnoloģijas attīstās, notiek diagnoze un uzsākt ārstēšanu iespējams daudz ātrāk un kvalitatīvāk. Arī laboratorijā veikto izmeklējumu klāsts šogad kļuvis plašāks, tagad te veic miegārtē un periferisko asinsvadu ārstēšanu. Tie nav runa kaut kādi par kaut kādiem vienu pacientu, tas ir par desmitiem, simtiem, tūkstošiem pacientiem, kam mēs esam devuši veselību. Un otra doma, man ir liela pateicība mūsu speciālistiem, ārstiem, medicīnas māsām par viņu darbu, pacientu labā. Profesionāli vērtējot, es uzskatu, ka tā ir milzīgi liels tāds panākums, Latvijai panākums, Latgalei panākums, reģionam panākums. Un es tiešām ceru, ka tas turpināsies, patiesi sakot, augsts. Un tagad mums ir nepieciešams arī medicīnas, protams, tāda reforma, kur medicīnā būtu noteikti daudz vairāk kontrolētas šīs naudas, kas ir pareizi izlietot naudu. Sirds un asinsvadu izmeklējumi Latgales reģionā ir ļoti pieprasīti. 10 gadu laikā veiktas ap 10 tūkstoši diagnostikas manipulācijām un 4500 ārstējošām operācijām. Arī šodien pieraksts ir pilns, rindā jāgaida vismaz 4 mēnešus. Diemžēl rindas veidojas, jo valsts finansējums ir tāds, kāds ir, veidojas uz plānveida palīdzību, uz atsevišķam plānveida angioplastijas operācijām. Tas ir saistīta ar to, ka mums ir viens aparāts, mēs nevaram ļoti ilgi strādāt, un otrkārt ar finansējumu. Ja, tas ir nepietiekošs finansējums mūsu nozarei. Varbūt kā bija tie 8 un 10 gadus apakaļ, ka jūs zināt, ka katru šo pacientu vajadzēja vest uz Rīgu, tad rindu gadums bija daudz lielāks, bet mūsu prasības arī pret dzīvi auga, un faktiski prasības pret mūsu veselību. Mums vairs nepietiek, lai 75 un 80 gadīgi cilvēks izdzīvot. Mums vajadzīgs, lai viņam būtu dzīves kvalitāte. Mums, protams, vajadzīgs arī jaunākiem cilvēkiem. Daugavpils slimnīcas ārsti un vadošie Latvijas kardiologi norāda, garās rindas mazinās izmaiņas valsts finansējumu sadalē. Tāpat turmāk būtu jāpredz investīcijas iekārtu bāzes atjaunošanai. Ir jādomā, kādas investīcijas, ka mēs kā valsts esam gatavi ieguldīt invazīvā kardiologijā, citās modernās tehnoloģijās, jo cilvēka veselība tā nav velti izsviesta nauda. Tā ir nauda, ko mēs ieguldām faktiski pat ekonomikā. Mēs atgriežam pacientus dzīvē, mēs atgriežam darbā un līdz ar to arī pienesums arī Latvijai kā tādā. Es ļoti ceru uz ministras atbalstu, es ceru uz visu valdības atbalstu vai struktūra fonda naudu vai kā. Mums ir noteikti jānomaina infrastruktūra, noteikti jānomaina mašīna parks. Un ideāli, es domāju, šo mašīnu, kas tieši attiecās uz laboratoriju iekārtām. Un es ļoti ceru tiešām, ka tas tiks darīts valstiski, nevis tur katra slimnīciņa atsevišķi. Kopumā Latvijā ir 4 laboratorijas, kur diagnosticē un ārstē sirds un asinsvadu slimības, 2 no tām reģionālās – Daugavpilī un Liepājā, bet 2 Rīgā – Paula Stradiņa Klīniskā universitāte un Austrumu slimnīca. Ārsti novēroši smagu saslimšanu gadījumā nevienmēr pacientus uz slimnīcu atved saulaicīgi, tāpēc jādomā par līdzīga veida izmeklējumu nodrošināšanu arī citos reģionos. Ja ir pacientam infarkts, ja ātrāk viņš atvest mūsu slimnīcu, ja ātrāk mēs varam uztaisīt šo diagnostisku un ārstisku manipulāciju, tā pacientam izdzīvošanas un tuvākā dzīves kvalitāte būs labāka. Lai arī turpmāk Daugavpils laboratorija pilnvērtīgi darbotos un paplašinātu veikto procedūru klāstu, rit sarunas ar veselības ministriju par vēl vienas angiogrāfijas zāles izveidi, kā arī iecerēts piesaistīt 2 jaunus kardiologus, kuri veiks ķirurģiskas manipulācijas.